Re! Viss ēters ir te! Tagad mēs varam varbūt pavērot aizmugurē mums fotogrāfiju. Man šķiet, visi pazīstami, visi mums zinām, vai ne, Linda? Zināmi gan, un arī jums skatītāji zinām. Jā, bet kas ir iemesls, jo pagājušā gadā skatītākais televīzijas kanāls Latvijā bija LTV1. Jūs, mūsu skatītāji, mums esat veltījuši 12,3% no kopējā televīzijas skatīšanās laika, un par to mēs jums, protams, sakām lielu un sirsnīgu paldies, un ceram uz vēl vairāk kopā pavadīt laiku arī šogad, protams. Godpilnējā trešajā vietā starp citu ieradojies kanāls LTV7, un tuvākajās minūtēs mums uz sarunu pievienojas Latvijas televīzijas valdes priekšsēdētājs Ivars Prieda un Latvijas televīzijas valdes loceklis programmu un pakalpojumu attīstības jautājumos Kaspars Odiņš. Labrīt! Labrīt. Jā, nu, tā noteikti ir priecīga ziņa gan mums, protams, gan arī mūsu skatītājiem. Cerams par šo, starp citu, otro gadu pēc kārtas LTV1 ir skatītākais kanāls Latvijā. Nu, tas, protams, uzliek mums tādu papildu slogu, jo skaidrs, ka mēs atslāpt nedrīkstam, bet no otras puses mums jau patīk tas, ko mēs darām. Ivar, kas ir bijis tā mūsu veiksmes atslēga varbūt pagājušā gadā, kas ļāva tiem mūsu skatītājiem būt joprojām uzticīgiem tieši mums? Nu, manuprāt, nav tāda viena specifiska atbilde uz to, kāpēc mēs jau otro gadu pēc kārtas esam skatītākie. Manuprāt, ir vesels apstākļu kopums. Protams, ka gads bija ļoti piesātināts ar dažādiem notikumiem. Ja mēs skatāmies uz gadu kopumā, tad, protams, bija olimpiskās spēles, bija pasaules kausa futbolā, bija arī pasaules čempionāts hokejā, bija dažādas filmas. Mēs atspoguļojām arī 14. Saeimas vēlēšanas. Bez šaubām pasauli apgriez kājām gaisā 24. Februārī Krievijas uzsāktais karš pret Ukrainu. Un visu cieņu Latvijas televīzijas komandai mēs ļoti ātri pielāgojamies. Mēs spējām mainīt programmu tūlītēji. Mēs nodrošinājām to, ka mūsu skatītāji jau bija klātienē. Gan karam sākoties, Gints Amoliņš jau bija Ukrainā, gan visu gadu garumā mēs rādījām mūsu skatītājiem notikumus, skaidrojām apstākļus. Tā kā, manuprāt, kopums ar notikumiem un bez šaubām arī televīzijas komandas profesionalitāte nodrošināja to, ka mēs patiešām jau otro gadu pēc kārtas esam skatītākais kanāls, kas ir ļoti atzīstams un priecīgs notikums. Kasper, ko jūs izceltu kā tādu būtiskāko tieši Latvijas televīzijas saturā? Tādus īpašus, varbūt, pavērsiena brīžus 22. Gadā Latvijas televīzijā, ko jūs gribētos izcelt? Izšķirošos sabiedriski politisko notikumu laikā cilvēki meklē uzticamu un saistošu informāciju savotu. Latvijas televīzija tāda ir. Un šādu notikumu pagājušajā gadā bija daudz. Tas bija karš Ukrainā. Saeimas vēlēšanas, valdības veidošana, taču skatītāji izvēlējās Latvijas televīzijas kanālu kā pirmo ne tikai, lai gūtu nopietnu informāciju, bet arī, lai meklētu izklaidi kvalitatīvu ar pievienoto vērtību. Un tādas arī bija daudz, par to liecina statistikas dati. Vairāk izklaides raidījumi ierindojušies topa virsotnē. Jā, mums bija arī kriminālieta iesācējiem, piemēram, brīnišķīgas seriāls, seriāli, ļoti filmas. Skaists. Skaistas filmas un jubilejas koncerti, protams, populārās mūzikas svētki, Supernova un Eirovīzija. Un nākamgad, protams, tie būs dziesmu svētki. Un Latvijas televīzija ir dziesmu svētku televīzija. Ja dziesmu svētku klātieniem var vērot daži 100 000 cilvēku, tad pateicoties Latvijas televīzija, tie ir miljoni. Un pēc mūsu aplēsēm dziesmu svētki kopā ar Latvijas televīziju, caur ekrāniem tos vēros 1 000 000 cilvēku, interneta vietnēs vēl 1 000 000 un sociālos mēdījos ap 2 000 000. Un tas nenozīmē, ka tik daudz cilvēku dzīvo Latvijā. Tagad nejaucam galvu. Tas nozīmē, ka viens cilvēks vispirms paskatīsies kādu koncertu, tad izlasīs saistošu rakstu vai kādu video materiālu noskatīsies digitālajā vidē un vēl pasekos līdz notikumiem sociālajos medijos. Jo skaidrs, ka Latvijas televīzija jau sen ir daudz, daudz vairāk nekā tikai televīzija. Mēs esam sabiedrisko mediju portāls, mēs esam sociālajos tīklos. Mēs atrodam visus kanālus, kur pēc iespējas ātrāk var informēt un sasniegt savu skatītāju. Dziesmu svētki jau viens lielais izaicinājums, ko Kaspars iezīmē Ivar vēl. Kas ir tas būtiskākais, kas sagaida mūsu šogad? Nu, būtiskākais, protams, ir nu, jāatzīmē tas, ka Latvijas televīzija neatrodas uz vientuļas salas. Mēs esam uz zaķa salas, bet mums ļoti svarīgi ir turpmākā mēneša lēma attiecībā uz valsts budžetu.
finansējuma apjomiem. Pagaidām mēs strādājam ar tehnisko budžetu. Ir jau šorīt ziņas, ka valdība ir lēmusi mums pozitīvā ziņā piešķirt papildus resursus. Līdz ar to, nu, kā jau jūs teicāt, patīkamas ziņas par mūsu līderību skatītāju tirgu, bet darba mums no tā kļūst arvien vairāk. Ja mums labi veicās, tad mums arī uzticās vairāk. Un šajā ziņā mums cau priekšā ļoti daudz darba attiecībā uz tehnoloģiskās atpalicības mazināšanu. Mēs ceram, atkarībā no gala beigās piešķirtā finansējuma apjomiem, arī veicināt mūsu konkurētspēju darba tirgu, kas ir viens no būtiskākajiem faktoriem galā televīzijā. Ļoti lielā mērā ir uzņēmums, kas atkarīgs no cilvēku profesionalitātes. Līdz ar to mums tas ir kritiski svarīgi. Darba būs patiešām daudz. Darba būs daudz un vienkārši jau nekļūs. Jā. Es varu citu aktuāls jautājums noteikti arī par sabiedrisko mediju apvienošanu Latvijas televīzijas, Latvijas radio. Ko vīzija rāda šajā jautājumā? Jā, paldies par jautājumu. Tieši vakar bija pirmā kopīgā sēde mūsu kapitāla daļu turētājiem, padomēji ar Latvijas televīzijas un Latvijas radio valdēm. Ir uzsācies apvienošanās sagatavošanas darba process, sauksim to tā, un esošais apstākļos mērķis ir, ka apvienotais juridiskais uzņēmums varētu startēt 2024. Gada 1. Janvārī, tā kā tas ir arī ierakstīts padomas apvienošanās koncepcijā. Mums bija iepriekš arī saruna cilvēktiesību sabiedrisko lietu komisijā, kur deputāti arī aicināja padomi uzsākt darbu. Līdz ar to arī šajā ziņā darba būs ļoti daudz. Varbūt iepriekš 23. Gadā dažādu apstākļu dēļ tas iekavējās vai netika virzīts tik strauji, bet šis ir mūsu iespēja un izaicinājuma gads, kā parasti. Vīzija par to, ka pārskatāmā nākotnē varētu tapt tāds vienots arī sabiedrisko mediju nams, moderns, mūsdienīgs. Cik reāli tā ir, vai tas šobrīd ir tomēr vairāk tāds sapnis? Nu, tā ir tālākās nākotnes vīzija. Protams, vispirms mums ir jātop par vienotu mediju. Un šis nams, protams, būtu nepieciešams. Un runa ir ne tikai par tehnoloģiju modernizāciju, bet arī darba vides modernizāciju. Un tas padarītu darbu efektīvāku gan Latvijas televīzijā, gan Latvijas radio, gan arī mūsu digitālajām platformām. Un visticamāk runa ir arī par drošību, ņemot vērā šā brīža starptautisko situāciju un visus drošības apstākļus, sabiedriskā mediju drošības stiprināšana. Jā, Latvijas televīzija ir kritiskās infrastruktūras objekts, un mēs pastāvīgi darbojamies arī sadarbībā ar iesaistītām valsts institūcijām, aizsardzības ministriju un citām. Mēs apzināmies savu lomu sabiedrības informēšanā ārkārtas apstākļos. Mums to parādīja, diemžēl, prakse tāda bija, parādīja Ukraina. Kā tas notiek, kad sabiedriskais medijas iesaistās izšķirošu notikumu? 12,3%. Tas ir skaits, kāda Latvijas iedzīvotājs skaits, kas ir veltījis savu uzmanību, savu skatu Latvijas televīzijas pirmajam kanālam. Paturot prātā, protams, arī šo, kas būtu no jums katra tie spēka vārdi gan mūsu uzticīgajiem skatītājiem, gan arī mūsu darbiniekiem, kas ikdienā strādā un rada satura, protams, mūsu skatītājiem? Nu, viennozīmīgi mēs turpināsim būt uzticīgi saviem pamatu uzdevumiem. Mūsu misija ir kalpot Latvijas sabiedrībai, kas uzliek mums pienākumu un atbildību. Līdz ar to latiņa tikai tiks paaugstināta. Mēs viennozīmīgi lūkosim pēc iespējami lielāku sabiedrības tvērumu arī turpmāk, un tas nenozīmē tikai koncentrēties uz televīzijas kanāliem. Mums ir ļoti liels uzsvars jāvelt arī digitālajām platformām, gan LSM platformai, gan arī sociālajiem tīkliem. Kā jau teicu, latiņa tiks tikai paaugstināta, un izmantojot iespēju, man ir tas pagodinājums vēlreiz pateikties Latvijas televīzijas komandai par sasniegtiem rezultātiem pagājušajā gadā. Manuprāt, tajos apstākļos, kādi bija 22. Gadā, mēs esam ļoti labi pastrādājuši. Tā kā sirsnīgs paldies. Novēl komandai būt radošai un uzdrošināties, nākt klajā ar jaunām idejām, jauniem formātiem, jauno raidījumu idejām, protams, jaunajiem dokumentālajiem filmām. Tas arī būs nākamajā sezonā. Mums ir 6 lieliski projekti.
un trīs no tiem jau tiks īstenoti šogad. Starp citu, Lieliem Kristapam ir pieteiktas divas dokumentālās filmas no Latvijas Kots programmas, kas top kopā ar Latvijas televīziju, Kultūrkapitāla fondu un kinocentru. Tas liecina par šo augsto mākslinieckos latiņu, ko esam sasnieguši. Ne tikai filmās, bet arī parastos raidījumos. Veiksmi, intuīcija, prāts, Rīta panorāma, sirds dziesma. Gudrs vēl gudrāks, daudz, daudz lielisku raidījumu, kas dzīvo gadiem ilgi, un tas liecina par lielisku darbu. Tā turpināt. Nu, ko es saprotu, kā mūsu būs vēl interesantāk, vēl vairāk, vēl informatīvāk, un, protams, mēs darīsim visu, lai mūsu skatītājiem būtu vēl vairāk. Tiešām ļoti vērtīga laika pavadīt kopā ar Latvijas televīziju. Paldies. Paldies par sarunu. Paldies. Latvijas televīzijas valdes priekšsēdētājs Ivars Priede un arī Latvijas televīzijas valdes loceklis Kaspars Sodiņš šorīt pie